Cīnoties pret uzņēmumu ļaunprātīgas pārņemšanas jeb reiderismu izpausmēm, Latvijā pēdējos gados pieņemti daudzi likumu grozījumi, taču tie uzņēmējiem joprojām nedod 100% garantiju, ka krāpnieku darbības dēļ viņi nepaliks bez pašu izveidotā biznesa. Kaut arī cīnoties ar reiderismu likumu prasības aizvien iespējams padarīt stingrākas, eksperti brīdina, ka tādējādi var tikt kavēta godīgo uzņēmēju darbība. Kā cīnīties pret reiderismu šodien Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras rīkotajā konferencē sprieda juristi, uzņēmēji un baņķieri, bet klausījās Kārlis Roķis. Reiderismu problēma Latvijā sevi skaļi pieteica 2012. Gada sākumā, kad par pirmo krāpnieku upuri kļuva uzņēmums Elargo Trade. Tam ar viltot dokumenta palīdzību tika mainīta īpašnieka un vadība. Šis gadījums bija viens no tiem, kas likumdevējiem lika nopietni ķerties klāt tā sauktē antireiderismu paketē. Lai arī šobrīd uzņēmumi ir pasargāti no brutālas pārņemšanas, sarežģītāks kļūšas arī reiderismu schēmas. Ja mēs redzam šos starptautiskos reitingus, Latvija likumdošanas gatavības ziņā ir pirmajās rindās, bet Latvija ir pēdējās rindās, otrajā simtā starp pasaules valstīm tieši efektivitāte tiesību aizsardzībā. Lūk, tas vairs nav tieši likuma darbs, ja? Tas ir tiesību piemērošanas darbs. Pārņemšanas schēmām kļūstot sarežģītākām, soli tālāk spēruši arī likumdevējs sašaurinot likuma piemērošanas kārtību un daudz precīzāk nosakot, kā katrā gadījumā piemērot likuma prasības. Tieslietu ministrijas eksperti gan norāda, ka arī tas var nebūt risinājums. Tas ir koks ar diviem galiem. Jo vairāk mēs grozam, jo šaurāku rīcības brīvību mēs dodam gan tiesām, gan dalībniekiem. Un tāpēc katrs nākamais gadījums jau var atkal prasīt jaunu risinājumu normās. Tāpēc ir jābūt uzmanīgiem, ja grib dažādus detalizētus regulējumus ieviest, un tāpēc šobrīd mēs nevarētu teikt, ka mums ir skaidri redzams, kur tad būtu kaut kādi grozījumi jāveic vai steidzami kaut kas jāmaina. Reiderismu schēmā kļūstot rafinētākam un sarežģītākam, iezīmējušās arī vairāk tiesneša aizdomīgas darbības. Apmēram 6 tiesneši, kuri daudzkārt atkārtojuši līdzīgas darbības. Pa tiem ir informēta gan prokuratūra, gan korupcijas novēršanas apkarošanas birojas un vēl citas iestādes, kam to būtu jānodarbojas. Lai arī reiderismu problēmas pēdējos gados ir aktualizējušās puses, ir viens prāts, ka tā kriminalizēšana nevajadzētu izdarīt pārsteidzīgus soļus, jo tādējādi tiesību sargājošajām iestādēm nāktos vērtēt daudzas komercdarbības praksē ierastas darbības, kuras atbilst likuma burtam radot sarežģījumus biznesam. Tiesa nerisinot šo problēmu, Latvijai ik gadu garām aiziet simtiem miljonu vērtas investīcijas. Kārlis Roķis, Saules Balodis, Latvijas televīzija.